Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā pelnu dienas vakarā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļā, kur sākot ar 16. Pantu tā mēs lasam. Jēzus saka, kad jūs gavējat, neesiet nīgri, kā liekuļi, kas rāda drūmu seju, lai rādītos cilvēkiem kā gavētāji. Patiesi es jums saku, tie savu algu jau ir saņēmuši. Bet, kad tu gavē, tad svaidi savu galvu ar eļļu un nomazgā savu seju, lai tu nerādies kā gavētājs cilvēkiem, bet savam tēvam apslēptībā. Un tavs tēvs, kas redz apslēptībā, tevi atalgos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums piedzīvot šo dienu un šo brīdi. Mēs ieliekam sevi Tavās rokās un lūdzamies, ka Tu ļauj mums sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pelnu diena iezīmē gavēņa laika sākumu. Un droši vien tas ir pats īstākais brīdis, lai mēs šajā vakarā nodotos ne tik daudz kādām teorētiskām pārdomām, bet vēlreiz apstātos pie šī pašī jēdziena gavēnas un mēģinātu saprast, it īpaši katrs pats priekš sevis, ko mums ar to iesāk. Ko mums iesākt ar to laiku, kurā mēs esam iegājuši. Kā jau jūs to droši vien visi zinat, gavēšana nav kaut kas īpaši kristīgs. Tā ir visās reliģiskajās tradīcijās pazīstama praksa. Un daži autori pat sacītu, ka vispār nopietna garīgā dzīve, lai kā mēs to saprastu, nav iedomājama bez viena vai otra veida gavēņa prakses. Bet ko īsti nozīmē gavēt? Lieta tā, ka gadsimtu gaitā arī kristīgajā tradīcijā gavēnes savu nozīmi ir, ja negluži mainījis, tad vismaz ieguvis dažādas papildus, nianses un aspektus. Tāpēc kādreiz nav nemaz tik vienkārši atbildēt uz jautājumu, ko nozīmē gavēt un kā to vajadzētu darīt. Jo īstenībā tad mums būtu jājautā tālāk, kā cilvēks pats tā līdz galam saprot šo vārdu. Tāpēc tas, ko es varu šovakar izdarīt, ir vienkārši ieskicēt jums tos dažādos gavēņa laika aspektus un mēģināt pastāstīt, ko tad caur to visu šis laiks grib mums iedot vai iemācīt, vai ko mēs gribam sasniegt. Jo katram no šiem aspektiem ir kaut kas ļoti dziļš un svarīgs, ko mēs varbūt tieši šajā brīdī varam priekš sevis paņemt, bet kādiem citiem aspektiem varbūt šobrīd mūsu dzīvē nav tik liela nozīme un centrāla vieta. Kas tad ir gavēņa laiks? Nu, pirmkārt, gavēnes ir izmainīts laiks. Tas ir laiks, kas ir domāts tam, lai mēs kaut ko darītu citādi nekā savā parastajā ikdienā. Jā, tas var ietvert ēšanu, bet ne tikai. Tas var nozīmēt, ka mēs kaut kā mazliet savādāk iekārtojam savas dzīves ritmu. Ir kādas mazliet citas lietas, ko mēs apņemamies ikdienas darīt. Un tas galvenais mērķis, vai viens no mērķiem tā tad ir, ka šis laiks mums nemitīgi atgādina par to, kas ir mūsu dzīves īstais saturs. Mēs iekārtojam gavēņu laiku, un pa daļai tāpēc mēs, piemēram, nēdam noteiktus produktus, lai ikreiz, kad mēs apsēstos pie galda, mēs atcerētos, ka šis nav parasts laiks. Ka šis ir laiks pirms lieldienām. Tas ir laiks, kurā mēs esam aicināti vairāk uzmanības pievērst
tā saucamajiem garīgajiem jautājumiem. Mēģināt dziļāk izprast to, kas notika Kristū, piedzīvot, kā tas saistās ar mūsu šodienu, un līdz ar to iemācīties jaunā veidā saskatīt arī savu vietu un savu uzdevumu šajā pasaulē, savas dzīves mērķus. Redziet, mēs dzīvojam tādā laikmetā, kurā viena no galvenajām cilvēku problēmām ir vienmuļība. Mūsu dzīve ieņem tādu vienmuļu ritmu, un tad, kad mēs esam tajā iegājuši, tad bieži vien mēs paši nepamanam, kā laiks un gadi aizskrien, un mēs tā īsti neesam pamodušies. Gavēņa uzdevums ir mūs pamodināt. Šis ir laiks, kas ir domāts tam, lai mēs to dzīvotu mazliet vērīgāk, mazliet uzmanīgāk. Un tāpēc kristieši ir iekārtojuši šīs dažādās tradīcijas, kuras liek šajā laikā kaut ko darīt citādi. Tas liek mums būt modriem, vērīgiem, pamanīt lietas. Otrs aspekts ir, ka gavēnis ir tāds sevis pārbaudīšanas un sevis iepazīšanas laiks. Piemēram, bieži vien cilvēki, un tas ir tāds samērā jauns aspekts gavēņa izpratnē, cilvēki izvēlās atturēties gavēņa laikā no kaut kā, kas viņiem ir ierasts vai varbūt pat pārāk mīļš jau kļuvis. Un tas ir tāds kā izaicinājums. Vai es varu kaut vai uz 40 dienām atteikties no kaut kā, pie kā es esmu ļoti pieradis, bet kas nav absolūti nepieciešams? Vai es varu šīs dienas nelasīt interneta ziņas vai Facebook lapas? Vai es varu 40 dienas neēst saldumus vai atturēties no kafijas vai dienišķās vīna glāzes, ko kaut kā esmu iesācis lietot? Katram tas var būt kaut kas savs. Bet šis aspekts savukārt saka, ka ir ļoti labi ik pa brīdim pašam sevi pārbaudīt un līdz ar to iepazīt un ieraudzīt. Jo cilvēks vēl ilgstoši dzīvot ilūzijā, ka es jau nu gan esmu tāds garīgi brīvs un stiprs cilvēks, kas kontrolē savu dzīvi un savas kaislības, un man īstenībā nav tādu lielu atkarību un paradumu kā tiem citiem cilvēkiem. Un tā es dzīvoju šādā pārliecībā līdz brīdim, kamēr man kāds iesaka vai es pats aizdomājos atteikties no kaut kā ļoti vienkārši, bet tik ļoti pierasta. Un tad izrādās, ka es nebūtu sevi nepazīstu, un īstenībā nebūtu neesmu tik brīvs, un šo elementāro lietu es pēkšņi sāku ļoti pārdzīvot un pēc tās ilgoties. Un tas ir sevis iepazīšanas laiks. Cilvēks ir spiests konfrontēties ar ieradumu vai pat atkarības spēku, un nereti ierauga sevi pilnīgi jaunā gaismā. Bet kas ir varbūt pats svētīgākais, kādā brīdī, kā tāds gluži vai blakus efekts, rodas tas, ka cilvēks pēkšņi saprot, īstenībā man ir nepieciešams kaut ko citu likt vietā. Man ir nepieciešams atkal kaut kā vairāk pievērst uzmanību garīgajām lietām. Man ir jāsaņem spēks no augšienas pat elementāras lietas, lai savā dzīvē izmainītu. Un tanī brīdī cilvēks ļoti skaidri, praktiskā veidā pārliecinās, cik ļoti liela nozīme cilvēkam ir tajā, lai viņš savu garīgo dzīvi veidotu intensīvu un patiešām bagātinošu. Varbūt mēs varētu izslēgt mobilos telefonus, ikreiz, kad mēs nākam baznīcā. Tāda apņemšanās. Treškārt, gavēnis ir pavisam noteikti arī nožēles laiks. Un to izpauž droši vien pazīstamākais aspekts, ka gavēnis ir laiks, kad mēs neēdam gaļu. Parasti cilvēki tā zina šo aspektu un šo tradīciju. Gaļas neēšanas tradīcija saistījās ar atturēšanos no visa veida dzīves, kā mēs sakam, ekstrām. No tādas dzīves pārāk lielā pašapmierinātībā un komfortā. Jo gaļa senajā pasaulē bija rets, pietiekami rets, varētu teikt, svētku ēdiens.
Līdz ar to gavēnis ir laiks, kurā mēs mācamies apzināties, ka mūsu rīcība un mūsu stāvoklis Dievu un cilvēku priekšā ir tāds, kur ir vieta ne tikai svinībām un priekam, bet tur ir vieta arī ļoti nopietnām pārdomām. Gavēnis ir laiks, kurā mēs mācamies apzināties, ka mēs esam spējīgi viens otram nodarīt pāri. Un tāpēc tas gaļas kumos sāk kaklā spiesties. Nevis tāpēc, ka kāds no malas ir pavēlējis to neēst, bet tāpēc, ka tu saproti, nu kā gan es varu tā ļoti ērti iekārtoties un svinēt un pie bagātīga galda sēdēt, ja es zinu, ka pasaulē un man tepat līdzās ir cilvēki, kuriem klājas tik ļoti grūti. Īstenībā man ir jāmācās godīgāk atkal sevi redzēt. Man ir jāsaprot, ka pa daļai es varu bieži vien tā mierīgi justies, tāpēc, ka mana sirds nav līdzjūtīga. Un tā pamazām, pamazām, mēs šajā gavēņa laikā atkal sākam atzīt to, cik ļoti mums ir nepieciešams ceļš uz priekšu. Mēs neesam gatavi, mēs neesam pilnīgi tālu no tā. Ceturtā lieta, gavēnis ir nopietnības laiks. Mūsu šajā dievkalpojumā centrālais teikums, kas skanēja atkal un atkal, bija piemini, ka tu esi puteklis, un pie pīšļiem tev būs atkal atgriezties. Pirmajā brīdī liekas, nu ja mēs tā visu laiku domāsim par to, ka mēs esam putekļi un pie pīšļiem mums jāatgriežas, tas varētu radīt tādu nomāktību un depresiju. Cik var domāt par drūmām lietām? Bet es vēršu jūs uzmanību, ka patiesība ir pilnīgi pretēja. Tieši tas, ka mēs kādā brīdī atceramies un apzināmies, ka mūsu laiks tiešām nav bezgalīgs, ka mūsu dzīve šeit virs zemes ir ierobežota. Ja mēs to atceramies, tad mēs gluži dabiskā veidā sevī stimulējam patiesu vēlmi šo sev doto laiku izmantot, cik vien pilnvērtīgi iespējams. Sanajā kristīgajā pasaulē to izteica ar latīņu valodas slaveno teicienu memento mori, piemini nāvi, atceries par nāvi. Un tas nav aicinājums nekam vairs neredzēt jēgu, bet tas ir aicinājums dzīvot. Dzīvot šo mirkli, kas man ir dots. Nepalaist garām, neko neievērot. Ieraudzīt, ka manā dzīvē nav nekādu parastu, bezjēdzīgu un tukšu brīžu vai dienu. Ik viena diena ir piepildīta ar milzīgu saturu, ar milzīgām iespējām. Un ja man kaut kas liekas, ka tas ir tukšs, tad tas ir tāpēc, ka es nemāku to ieraudzīt. Mūsu dzīve rit uz priekšu. Ir sācies jauns gavēņa laiks. Mūsu dzīvē tādi jau daži ir aiz muguras. Mēs neviens nezinām, cik un vai mums tādi ir priekšā. Kas mums ir dots, ir šis mirklis. Un gavēnī mēs to sev atgādinam. Es esmu puteklis, un tieši tāpēc, man ir svarīgi tapt piepildītam ar to, kas ir mūžīgs. Un visbeidzot piektais aspekts. Īstenībā pats galvenais un senākais. Gavēnis ir sākotnēji domāts kā garīgas un pat arī fiziskas atjaunotnes laiks. Jā, jā. Šeit vietā atgādināt, ka iepriekš pieminētā atturēšanās no televizora vai kādām citām izpriecām gavēņu laikā ir stipri vēlāks jaunievedums. Bet sākotnēji gavēnis saistījās tieši ar ēšanu vai, vēl pareizāk sakot, ar zināmu badošanos. Te gan ir ļoti jāuzmanās dzirdot šo vārdu, ka mēs varam neuzmanīgi kaut ko darot nodarīt savam organismam pāri. Bet, es gribu sacīt, ka doma par to, ka gavēnī mēs neēdam gaļu, ir stipri vēlāks izgudrojums.
gaviens kā diēta, kurā mēs no kaut kā dēdiena atturamies. Īstenībā daudziem mūsdienu veģetāriešiem tā ir ikdiena. Bet tas, ko sākotnēji gavēnis nozīmēja, šobrīd visskaidrāk ir saglabājies, jā, tai pašā islāma tradīcijā, kur, kā jūs zināt, vēl ar vienu ramadānu mēnesī cilvēki nēd dienas laikā. Reāli tas viņiem parasti nozīmē, ka ir viena maltīte dienā. Pēc tam, kad jau saule ir norietējis, kļuvis tumšs, cilvēki pēd vakariņas, protams, arī tās normālos apstākļos nevajadzētu izvērst par kaut ko grandiozu. Tad cilvēks naktī guļ, no rīta viņš ar sauli ceļas un visu dienu viņš atkal nēd līdz vakaram. Šādā veidā ir iespējams ilgstoši gavēt, kā jūs labi saprotat. Tā var izturēt ne tikai mēnesi un 40 dienas, vēl ilgāku laiku. Mēs kādreiz tā pasmaidam par šādu lielisku izgudrojumu, vai ne? Kā tas tā ir izdomāts, ka tu dienā nedrīkst ēst, bet vakarā un naktī tu drīksti pa tumsu. Bet uzmanīsimies. Tas, kas tur reāli tiek panākts, ir, ka šāds savādāks ēšanas režīms radikāli izmaina organismu vielmaiņas procesu. Un šis nav man īstais brīdis tagad iedziļināties kādās detaļās, bet es atgādināšu vien to, kas jau dažādos kontekstos šeit mūsu draudzē ir ticis pieminēts. Tad, kad lauva ir labi paēdis, viņš kļūst gauss un lēns un antilopes staigā viņa acis priekšā, bet tas kaķīts ir izlaidies un slinks. Bet ja viņš kādu laiku nav ēdis un viņu sāk mocīt bada sajūta, tad jums vajag pavērot, kas ar to gauso kaķīti notiek. Visas viņa maņas kļūst asas, viņš pēkšņi sāk kļūt aktīvs, viņam parādās enerģija, viņš gatavojas medībām. Šo lietu senie cilvēki bija novērojuši arī pie sevis. Izrādās, ka neliela, un es pasvītroju, neliela atturēšanās no barības, neilgu brīdi, nevis novārdzina, bet gluži otrādi. Pārstrukturē un beigu beigās stimulē arī cilvēku organismu. Un tas efekts ir tāds, ka cilvēka prāts sāk darboties skaidrāk, parādās zināma izlīdzsvarotība un enerģija. Tā it kā man būtu jādodas medībās vai jāmeklē pārtika, ļoti loģiski. Un senie cilvēki iemācījās šo tīri fizioloģisko efektu izmantot priekš savas dzīves svarīgiem notikumiem. Piemēram, ja es zinu, ka man priekšā stāv kaut kas ļoti atbildīgs, tad es tam gatavojos. Bet ja es vienkārši stresošu par to, tad beigu beigās pienākot īstajai dienai es visu savu enerģiju sadedzinājis un es esmu nekam nederīgs. Tāpēc, lai cik tas neliktos dīvainis, pirms šī svarīgā notikuma, vienalga, kas tas manā dzīvē būtu, es gavēju. Es gavēju un tādā veidā it kā liekas pirmā brīdī vēl vairāk nomotu savu organismu, bet nē, īstenībā es ieslēdu slēptos resursus. Un es esmu tajā īstajā brīdī, kad vismaz trīs dienas esmu gavējis. Es īstajā brīdī esmu tādā kā kulminācijas punktā. Es spēju domāt un pieredzēt notikumu maksimāli vērīgi un klātesoši. Gavēnis tiem vārdiem nebija domāts, lai mēs tādā dabiskā veidā vienkārši sevi no kaut kā atturētu. Bet tas bija domāts, lai palīdzētu mums piedzīvot beigu beigās lieldienu vēsti un lieldienu pieredzi ar maksimālu spilgtumu, ar maksimālu klātbūtni šeit un tagad. Kā jau sacīju, šis aspekts ir pats senākais un īstenībā sākotnējais. Un mūsdienās mums ir ļoti daudz informācijas pieejams, mēs varam to mērtiecīgi sameklēt, kā tad labam gavēnim būtu jāizskatās. Un es iesaku to pamēģināt, vēlreiz tikai uzmanoties, no tā, lai mēs neuzkraujam sev nevajadzīgas nastas. Jo vēlreiz pasvītrošu gavēņu uzdevums nav mums atņemt enerģiju vai kaut kā iztērēt mūsu enerģiju iekšējās cīņās ar mūsu atkarībām, Bet tas galvenais gavēņu uzdevums ir palīdzēt mūsu organismam un līdz ar to visai mūsu būtībai kļūt garīgi aktīvākai.
būt pamodinātiem. Tieši tāpēc, lai varētu pilnvērtīgi piedzīvot svētkus un aizsākt svētīgas pārmaiņas savā dzīvē. Katrā ziņā, kā jūs to noteikti pamanījāt, nevienā no šiem piestiem aspektiem gavēnis netiek saprasts kā sevis mocīšanas instruments. No šīs domas gan būtu ļoti jāvairās, lai gan daži cilvēki arī to ir mēģinājuši gavēnī saskatīt. Redziet, ja mums gribas nest nastas Dievam par godu vai cilvēkiem par svētību, tad nesīsim. Tad apņemsimies kaut kā tīri praktiski un konkrēti kādam cilvēkam gavēņu laikā īpaši palīdzēt. Tas ir labi. Bet uzkraut sev nevajadzīgus smagumus, vienkārši tāpēc, lai sevi mocītu, un tādā veidā iedomātos, ka es esmu mīļāks vai tuvāks Dievam, to gan mums nevajadzētu darīt. Un tāpēc Jēzus to visu kopā savelk tik skaisti un precīzi. Viņš saka, ka tu gavē, tad neesi īgns, jo tāds gavēns nav pareizs. Nerādies cilvēkiem, bet svaidi savu galvu ar eļu, mazgā savu vaigu. Esi moršs un mundrs. Izmanto šo laiku, lai tu sētu labu sēklu sevī. Izmanto šo laiku, lai radītu mieru un skaidrību ap sevi. Dievs mums ir devis šo laiku, lai mēs paceltu savas galvas un lai mēs noskaidrotu vēlreiz, kas ir mūsu dzīves prioritātes. Un lai mēs sacītu, es gribu iet to ceļu, ko Dievs man ir paredzējis. Es gribu dzīvot pilnvērtīgu dzīvi Dievu garvadībā. Un šis ir īpašs laiks, kad es īpaši par to domāju, īpaši izvērtēju savu dzīvi un daru visu iespējamo, lai pamostos. Tāpēc vienīgais, ko es varu izdarīt šajā vakarā, ir no sirds katram no mums ieteikt pārdomāt šo iespēju, ko gaveņu laiks mums dod. Nu, padarīsim šo laiku priekš sevis kaut kā īpašu. Neļausim visai savai dzīvē iegrimtajā palēkajā vienmuļībā. Nu, piedodiet, nu, kaut vai noliksim sev priekšā uz galda vai kādā citā vietā kaut ko, kas mums atgādina par to, kas šis laiks ir. Un atcerēsimies caur to, ka laiks skrien ļoti ātri. Un cik tālu vēl ir piepildījums. Cik daudz mēs vēl varam un mums vajag izdarīt. Izbrīvēsim laiku evaņģēlija notikumu studēšanai. Izbrīvēsim vairāk laiku, ka mēs par garīgām tēmām varam lasīt un domāt. Un varbūt piepalīdzēsim sev. Pie tā, ka pārdomāsim, kā savu organismu var celt uz augšu pēc visa garā. Ziemas periodi. Jo gavēns grib būt izrāviena laiks. Tas grib būt instruments, kas ir domāts mums un nevis Dievam. Instruments, lai mūs sapurinātu no ziemas miega un darītu atkal dzīvus. Šis vakars, protams, ir tikai pirmais solis. Bet baznīcas pieredze apliecina, ka ieguldītais laiks un spēks vienmēr nes labus augļus. Šīs 40 dienas pirms lieldienām, tā ir aptuveni desmitā daļa no visa gada dienām. Tāda savu veida desmitā tiesa, kuru mēs veltījam īpašā veidā Dievam. Lai ne tikai dzīvotu tā kā parasti, bet lai aktivizētu savu garīgo dzīvi. Lai mazliet iedotu tai grūdienu. Un neviens jūsu vietā to nevar izdarīt, un neviens jūsu vietā nevar pateikt, kas ir jādara, lai šo grūdienu iedot. Mūsu priekšā tiek noliktas iespējas. Citās konfesijās tas tiek tā ļoti strikti uzsvērts. Savā ziņā līdz ar to viss ir vienkāršāk. Bet arī kaut kādā ziņā mēs varam gavēni pārvērst par kaut ko mehānisku un atkal to pazaudēt. Mums, tiem, kas esam šeit, lieta ir citāda. Mums ir dota fantastiska brīvība. Neviens neskatīsies mums pakaļ, vai tad mēs tiešām gavējam vai nē, un kā mēs to daram. Bet savukārt mūsu lielais trūkums ir, ka mēs varam palaisties slinkumā. Ai, nu, gan jau kaut kā, varbūt nākamreiz. Nav jau laika pat tā īsti saprast, ko es gribu šai laikā darīt. Bet redziet, mums nevajag varoņdarbs. Mums nevajag neko neiespējam.
Mums vajag vienkārši šo desmito daļu laika pavērst tā, lai tā ir mūsu dāvana Dievam. Un caur to tā ir dāvana mums pašiem. Mums nevajag uzņemties vairāk, kā mēs varam reāli nest, bet mums nevajadzētu uzņemties arī mazāk. Kas ir tas mērs, ko mēs varam? Šo jautājumu es gribētu iedot katram no mums līdz šajā vakarā. Ko es šogad varu darīt, lai iedotu grūdienu savai dvēselei un savai dzīvei kustēties uz priekšu, tuvāk Dievam. Āmen.